Kristus, kurš ir augšā cēlies, kuram ir komunikācija ar viņu, un kura spēks, un kura gars ir ienācis manī, un ir pieskāries manai sirdī, padarījis to brīvu no pieķeršanās pie bagātības, pie sava goda, pie visām pasaules skaistībām. There is grace and there is body of Christ, brothers and sisters who support them. Tad ir žēlstība un ir arī Kristusā miesa, kas viņus, nu, cilvēki, kas viņus arī atbalsta. So this is required for every Christian. Tas ir nepieciešams ikvienam kristietim. This is the reason we require a community. Tāpēc arī mums ir nepieciešama kopija. We cannot live in isolation. Mēs nevaram dzīvot izolētībā. Paldies Dievam, mums ir atbalsta.